Kuģniecības senās tradīcijas ir neatņemama piejūras valstu vēstures un kultūras sastāvdaļa. Zviedrija, Somija, Igaunija, Latvija un citas Baltijas jūras krastā dzīvojošās tautas jau gadsimtiem ilgi devušās jūras braucienos. Jūras braucieni ir daļa no mūsu dzīves un mēs, Tallink Group, vēlamies, lai jūsu ceļojums būtu interesants piedzīvojums un neaizmirstams notikums. Tallink – jūsu partneris Baltijas jūrā. Esiet sveicināti uz klāja! Tallink Group kruīze ceļojumi apvieno četras Baltijas jūras galvaspilsētas – Tallinu, Helsinkus, Stokholmu un Rīgu. Mūsu kuģi jūs aizvedīs arī uz Rostoku, Turku un Ālandu salām. Pievienojieties mums šajā piedzīvojumiem bagātā ceļojumā pa Baltijas jūras ziemeļu reģionu arhipelāgiem un izbaudiet braucienu uz skaistiem un moderniem kuģiem. Majestātiskie kuģi, kas kursē ar Tallink un Silja Line zīmolu, ir kā plaši izklaides un atpūtas centri. Mazas pilsētiņas, kas ir uzbūvētas tieši tā, lai bērni un pieaugušie lieliski pavadītu laiku. Mūsdienīgi iekārtotajās un ērtajās kajītēs ir viss nepieciešamais, lai jūs pavadītu patīkamas brīvdienas Baltijas jūrā. Izvēlieties vienkāršu kajīti ar divām vai četrām guļvietām, vai arī, ja vēlaties sevi palutināt ar ko patiesi greznu, izvēlieties eleganto luks vai suite klases kajīti ar īpašām brokastīm un citiem individuāliem piedāvājumiem. Restorānu ēdienkartēs ir gan nacionālie ziemeļu virtuves ēdieni, gan arī eksotiskas delikateses, dažādas jūras veltes un izsmalcināti deserti. Vīnzinis palīdzēs izvēlēties tieši jūsu ēdienam piemēroto vīnu. Ļaujiet mums jūs palutināt mūsu spā. Apmeklējiet procedūras, atpūtīties burbuļvannā un atslābinieties saunā. Un jūs noteikti kļūsiet mundrāks, enerģiskāks, dzīvespriecīgāks un veselāks. Lai palīdzētu jums sagatavoties jūsu īpašajam vakaram, jūsu rīcībā vienmēr būs profesionāli kosmetologi un friziermeistari. Mūsu dažādie bāri un naktsklubi, dzīvās deju mūzikas noskaņas starptautisku ansambļu izpildījumā, krāšņās kabare izrādes ļaus jums izklaidēties līdz pat agrai rīta stundai. Iepirkšanās kuģa veikalos ar ļoti daudzveidīgu preču klāstu ir gan jautrs piedzīvojums, gan saprātīgs risinājums. Tax-free un citas preces uz kuģa pieejamas par ievērojami zemāku cenu nekā uz sauszemes. Nav svarīgi, kāds ir jūsu ceļojuma iemesls, atvaļinājums, konference, biznesa komandējums. Nav svarīgi, vai jūs plānojat apmeklēt vienu vai vairākas pilsētas, un vai jūs ceļojat viens vai ar ģimeni un draugiem, ar automašīnu vai autobusu. Uz mūsu kruīza kuģiem jums vienmēr būs aizraujošas atpūtas un izklaides iespējas. Papildus kruīza ceļojumiem mēs piedāvājam Tallink Shuttle, videi draudzīgu ātrgaitas prāmju servisu starp divām ziemeļu galvaspilsētām – Tallinu un Helsinkiem. Jebkuros laika apstākļos visa gada garumā mēs nodrošinām līdz pat 10 pārbraucieniem dienā. 2 stundu brauciens no vienas pilsētas uz otru nav tikai ātrs un ērts jūras pārbrauciens. Uz kuģa ir bērnu rotaļu istaba, vairāk restorāni, veikali, kas ļauj laikam paiet nemanot. Piedāvājot dažādas iespējas mūsu pasažieriem, automašīnu un kravu pārvadātājiem, ātrgaitas prāmju servis tiek nodrošināts arī maršrutā starp Helsinkiem un Rostoku. Kopš 2002. Gada Tallink Group ir nomainījusi gandrīz visu savu floti, un šobrīd mūsu rīcībā ir vismodernākie kuģi Baltijas jūras ziemeļu reģionā. Mūsu pasažieru drošība mums vienmēr ir vissvarīgākā. Viss mūsu kuģu aprīkojums pilnībā atbilst stingrajiem mūsdienu jūras pārvadājumu noteikumiem. Mēs rūpējamies par mūsu darbības ietekmi uz vidi un tādēļ izmantojam jaunākās kuģu būvniecības tehnoloģijas, kas garantē vides drošību un aizsardzību. Uz visiem kuģiem ir autoklāji, kas piemēroti vieglajām automašīnām, kravas mašīnām, autobusiem un autopiekabēm. Transporta līdzekļu plūsma tiek organizēta paralēli pasažieru plūsmai. Visiem mūsu kuģiem ir pirmā ledus klase, kas nodrošina kuģu kustību arī ziemā, kad Baltijas jūra ir aizsalusi. Tallink Group kruīza ceļojumi sniedz lielisku iespēju iepazīties ar Baltijas jūras ziemeļu reģiona lielākajām pilsētām –
Lielākā daļa mūsu galamērķu ir UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Karalisko Stokholmu mēdz dēvēt par Ziemeļu Venēciju, un tā tiek uzskatīta par vienu no skaistākajām Eiropas pilsētām. Jau pats ceļojums ar kuģi uz Stokholmu ir lielisks piedzīvojums. Ālandu salas un Stokholmas arhipelāgs paver elpu aizraujošus skatus jebkurā gada laikā. Helsinkiem ir raksturīga modernā arhitektūra un dizains, jaunākās modes tendences, daudzie kultūras pasākumi un festivāli, kas notiek pašā pilsētas sirdī. Somijas kādreizajā galvaspilsēta Turku ir viena no vecākajām Somijas pilsētām un ir slavena ar baznīcām un seno arhitektūru. Rīga ir Baltijas valstu metropole, kuras gleznainā vecpilsēta un omulīgās kafēnīcas saplūst lielpilsētai raksturīgā dzīves ritmā. Daudzviet Eiropā Rīga tiek uzskatīta par jaunās paaudzes iecienītāko izklaides pilsētu. Viduslaiku Hanzas pilsēta Rostoka apmeklētājus pievilina ar masīvām gotiskā stila baznīcām, lepnajām buržuāzijas mājām un skaistajām pludmalēm vasarā. Mūsu galamērķis Rostoka ir arī izdevīga pilsēta, lai dotos tālāk uz citām Eiropas pilsētām. Tallina ir kontrastu pilsēta. Tā ir viduslaiku Hanzas pilsēta, kas saplūst ar 21. Gadsimta stikla pilsētu. Tā ir pilsēta, kurā seni koku namu kvartāli atrodas līdzās betona bloku daudzdzīvokļu namu rajoniem. Tie ir Tallinas daudzpusīgās vēstures dažādu posmu liecinieki, kas saglabājušies arī mūsdienās. Ja vēlaties šajās ziemeļu pilsētās pavadīt vairāk laika, aicinām iepazīties ar mūsu viesnīcu izvēli. Mēs piedāvājam izdevīgus risinājumus, kā arī iespēju apmesties kādā no mūsu pašu viesnīcām. Tallinn Hotels ķēdē ietilpst divas četrzvaigžņu viesnīcas Tallinas centrā. Viesnīcā konferenču centrā Tallinn Spa and Conference Hotel atrodas Greznes Aqua Spa, kur pēc aizņemtas dienas aicinām jūs atpūtināt savu ķermeni un garu. Tallinn City Hotel ir moderna biznesa klases viesnīca, kas atrodas pašā Tallinas centrā. Pirita Top Spa Hotel atrodas vēsturiskā olimpiskās regatas kompleksā tikai 10 minūšu braucienā no pilsētas centra. Viesnīcā piedāvājam jums vairākus kvalitatīvus veselības un skaistumkopšanas pakalpojumus. Tallinn Express Hotel – viesnīca Tallinas ostā – ir vislabākā izvēle pasažieriem, kas meklē naktsmītni par izdevīgāko cenu. Ar Tallinn Taxi mēs nodrošinām visaugstākās klases taksometru pakalpojumus Tallinas pilsētā. Spilgti dzeltenās automašīnas ir viegli pamanāmas un atpazīstamas. Mēs jūs aizvedīsim uz jūsu izvēlēto galamērķi. Tallinn Group kuģi un viesnīcas piedāvā modernus konferenču centrus dažādu semināru, sanāksmju un treniņu organizēšanai. Ja vēlaties apvienot biznesu ar atpūtu, īpaši piemēroti ir tieši uz kuģa organizētie pasākumi. Piedāvājam jums plašu pakalpojumu klāstu un ēdienkartes izvēli, izstrādātu tieši jūsu īpašajām vēlmēm un vajadzībām. Konferenču centros viesnīcās un uz kuģiem ir ērtas telpas, kas paredzētas gan mazām 10 cilvēku grupām, gan arī lieliem pasākumiem, līdz pat 1000 cilvēkiem. Tallinn Group mērķis ir piedāvāt saviem klientiem neaizmirstamu ceļojumu, atpūtas un izklaides iespējas gan jūrā, gan krastā. Nav svarīgi, vai jūs esat uzņēmuma vadītājs, kas dodas darījuma braucienā vai ceļotkārs turists, mēs parūpēsimies par to, lai līdz ceļojuma galamērķim jūs nonāktu droši un jūsu ceļš būtu patīkamu emociju pilns. Mēs pastāvīgi esam ceļā un tādēļ zinām, cik svarīgi ir, lai attālums nevis šķir, bet vieno. Un mēs darām visu iespējamo, lai jūsu ceļojums izvērstos par interesantu piedzīvojumu un neaizmirstamu notikumu. Lai jums jauks ceļojums kopā ar Tallinn.